Labdien, draugi! Vēlos parunāt šodien par jautājumu, ko pietiekami bieži dzirdam gan no mūsu klientiem, gan arī mūsu webināros. Un šis jautājums skan sekojoši. Kāpēc Google reklāmas konversiju dati atšķiras? Ja es skatos savu Google Analytics 4 kontu, tur ir vieni dati, un ja es skatos savu Google reklāmas kontu, tur ir pavisam citi dati. Liekas baigi aizdomīgi, baigi nepareizi, jo, ja ir izvēlēts viens un tas pats laika intervāls, ja konti ir salinkoti, ja tehniski viss ir pareizi iestatīts, tad, ja es saņemu 100 konversijas, tad tas 100 konversijas ir jāredz gan šeit, gan arī šeit, abas platformas, bet nē. Dati atšķiras, un tad uzreiz ir aizdomās, ka ir kaut kādas kļūdas, ka kaut kas nav pareizi uzskaitīts, ir vēlme atrast to patiesu avotu, un tad rodas tie visi jautājumi. Tieši par šo šodien arī runāsim un mēģināsim noskaidrot, kur ir pareizāk, kur ir jāskatās, kur ir jāanalizē. Tā īsa atbilde, ka abas vietas ir pareizi. Ja? Gan šeit ir pareizie dati, gan arī Google Ads konta ir pareizie dati. Uzskaites metodoloģijas abas platformas ir dažādas. Ja? Tāpēc jūs arī redzat dažādus datus. Es šai video minēšu 3 populārākus iemeslus, kāpēc datu atšķiras, bet tie iemesli, protams, ir krietni vairāk nekā 3. Paņemšu 3 populārākos. Pirmais iemesls, draugi, ir atribūts. Google Analytics 4 un Google reklāmas platforma savādāk uzskaita tas konversijas. Iedošu piemēru. Cilvēks ir uzklikšķinājis uz jūsu Google reklāmu, pieņemsim šodien, pasrafojas pa lapu, nav neko nopircis un aizgāja prom. Un tad pēc kaut kāda laika viņš pamana jūsu reklāmu, Facebook reklāmu, uzklikšķinājis uz to Facebook reklāmu un tad ir nopircis. Un tad pirkuma jau piedalās 2 kanāli, Google reklāma un Facebook reklāma. Google Analytics 4 atdos šo pirkumu pēdējiem kanālam, kas ir bijis, un tā ir bijusi Facebook reklāma. Tad pētot un analizējot Google Analytics 4 konta, jūsu Google reklāmas kampaņas, jūs tur neredzēsiet pirkumu, jo šīs pirkums aizies un aizgāja uz Facebook. Facebook bija pēdējais kanāls. Savukārt, pie tāda pati scenārija, ko mēs tikko esam izrunājuši, iegājot jūsu Google reklāmas konta, jūs tur redzēsiet pirkumu. Tāpēc, ka Google reklāma atdod to pirkumu, ja jau no kampaņas ir atnācis klikšķis un no kaut kāda atslēgas vārda ir jau atnācis klikšķis un tad ir notikusi kaut kāda vēlāk konversija vai pirkums, tad šī kampaņa, šis atslēgas vārds saņems šo konversiju. Tad ir dažāda atribūcija. Kā jūs redzat, tā uzskaita ir dažāda, bet pareizi ir gan šeit, gan arī šeit. Un tas ir pirmais. Otrais iemesls, populārākais iemesls, uz kuru dienu tiek atdota tā konversija. Pieņemsim, Google Analytics 4 atdos pirkumu vai atdos konversiju uz to dienu, kad ir notikusi konversija vai kad ir noticis pirkums. Pieņemsim, šodien ir noticis pirkums, tad šodien arī Google Analytics uz šodienu viņš atdos šo pirkumu. Savukārt, Google Ads vai Google reklāma atdos to pirkumu uz klikšķa dienu. Tad, ja cilvēks pirmdien ir uzklikšķinājis uz jūsu reklāmu, neko nav nopircis un atnacis trešdien, nav svarīgi no kāda kanāla, bet atnacis trešdien un nopircis, tad jūs konversiju redzēsiet Google Ads kontā uz pirmdienu. Tad it kā pirmdien tā konversija ir notikusi. Atkal redziet, ir pareizi gan šeit, bet uzskaita ir savādāk. Starp citu, Google Ads uzskaites specifika bieži vien arī piespied reklāmas speciālistus vai Google reklāmas speciālistus neanalizēt iepriekšējā mēneša kampaņu rezultātus pirmajā datumā. Pieņemsim, šodien ir pirmais datums, un es gribu pāanalizēt, kas man tad ir noticis iepriekšējā mēnesi, visa mēneša griezuma. Tad analizēt šo nav īsti vēlams vai nav īsti ieteicams, jo tas konversijas var vēl atnākt. Pirmajā datumā, otrajā, trešajā datumā tas konversijas uz to iepriekšējo mēnesi var vēl atnākt. Tāpēc, ka konversijas parādās uz to klikšķa dienu. Jo cilvēks var uzklikšķināt šodien, bet nopirkt ceturtdien, piekdien. Tāpēc ir vērtīgi zināt savas mērķa auditorijas vai savu pircēju iepirkuma vai iepirkšanas paradumus, vai cik ātri tiek nopirkts jūsu produkts un, pieņemsim, analizēt iepriekšējā mēneša datus, pēc 4 dienām, pēc 5 dienām, tad tā bilde par iepriekšējo mēnesi būs pareizāka, pilnīgāka, un es domāju, tas konversijas būs tā kā vairāk, un tā bilde būs pareizāka. Bet šī ir bijusi tā liriska atkape. Un tad trešais iemesls ir tas conversion window, ja tā var izteikties, tas laiks, kurā jūs uzskaitāt to konversiju.
Google Ados jūs varat izvēlēties. Atkal atkarība no tā, kā cilvēki iegādājas un pērk jūsu produktu, jūs varat izvēlēties to conversion window. Pieņemsim, jūs varat izvēlēties, ka konversiju jūs uzskaitat 7 dienas pēc klikšķa. Pieņemsim, pirmdien ir noticis klikšķis uz reklāmu un trešdien cilvēks ir nopircis. Tad 7 dienas nepagāja, tad viņš ir veicis pirkumu iekš šī conversion window, tad jūs redzēsiet to konversiju. Bet, ja cilvēks jau pie tāda paša scenārijā, jūs esat izvēlējušies 7-day conversion window after the click, nu tad cilvēks uzklikšķinājās uz reklāmu pirmdien un nopircis pēc 10 dienām. Ja? Tad viņš ir pirmdien uzklikšķinājis, pasarfojas lapa, nav neko nopircis un atnācis uz jūsu lapu pēc 10 dienām un nopircis. Tā konversija vairs neieskaitīsies, ja? Tāpēc, ka jums ir iestatīts tikai 7 dienas. Ja? Jums tā konversija notika pēc 10 dienām. Skaidrs, ka 4. analītika tas window ir savādāks. Nu, lūk, un tas ir tas trešais arī populārs iemesls, kāpēc tie dati var atšķirties. Es centījos parādīt ar šo video, ka gan tur ir pareizi. Tikai uzskaita ir savādāka. Un tagad nākamais jautājums, no kur tad pareizi skatīties, kur tad pareizi analizēt man šos datus, jo balstoties uz tas analīzes, es pieņemšu kaut kādus lēmumus. Un tad, bieži vien tā mūsu praksa vai bieži vien tas Google Ads palīdz analizēt Google reklāmas datus. Ja? Un tad, ja mums ir Google reklāma, mēs tomēr gribam analizēt tos datus un redzēt tos datus viena ekosistēma, nevis pārvaldīt viena ekosistēma un ņemt analīzes datus no citas ekosistēmas. Šeit ir tāds praktiskais ieteikums izvērtēt, analizēt, gan pārvaldīt reklāmu sava ekosistēma, kas ir Google reklāma, gan arī analizēt reklāmu iekš tās pašas ekosistēmas, lai jums ir viss vienā vieta, visas uzskaites ir pareizas, un tad jūs jau varēsiet vadīties jau, es teiktu, nevis precīzāk, jo, kā mēs esam sapratuši, gan šeit ir precīzi, bet jūs darbosieties vienā ekosistēmā. Ja? Gan pārvaldīsiet, gan analizēsiet, gan arī pieņemsiet lēmumu. Lūk, draugi, šī ir tā mūsu pieredze. Es ceru, ka man sanāca nedaudz izskaidrot šo sarežģīto jautājumu, un tad lai jums veicas. Atā un veiksmīgi!